ies un tik stipri, ka viņam vispār ārēties. Ka viņš jau ir puss upē. Varbūt jūs abi un es filmēju jūs visus. Ej, stum! Negalvenais... Ir jau tagad notiek viss? Pie laivošanas tiešām galvenais ir pirmais iestumiens. Tāpat kā peldēšanā, pirmais ieliecējums. No, man liekas, ka nē. Es gan ātri beidzās ātrus. Bet viņš jau pasies, bet viņš jau ir pusē. Ar visu iestumšanu. Viņš nebūtu ārējis, viņš būtu kaut kur tur. Pas traumi. Tagad, un tagad lūk, beidzot sāksies sacensības. Taču šitai pašā vietā. Ej, tu nost. Uz otru pusi. Kad tas bija? Vai pirms gadiem pieciem vai vairs? Pirms, nē, nu pirms desmit. Es nevaru peldēt, es trīs nedēļas slims biju, paldies. Sergei, redz, kas tev sagaidīs. Tu. tu tā. Ak, Dievs. Es viņu neapskaužu. Slika tos punkts ņem nost, varēja vēl vairāk likt skriet un neņēma punkts. Nu, kas te bija to blondīnu? Tur beigās bija kaut kas nopuši ierēji. Pastāstīs, ka man beigās karīt nokrīt. Beigās mums diskvalificēja, varēs nokrīt pa daudz. Paši nemaz nepasakīt. Ā, pa daudz nokrīt. Viņi stāv galā, viņi varētu pieskārties pie koka. Bet man nepasaka, ka jāpieskarās pie koka. Es tur stāvu, un beigās mums rīts. Jā, tu būtu 8 pieskārsies. Tās kaut ko tur leļ. Un beigās saka, tu nepieskāries pat vainīgi. Jā. Nu, Sergei ieņirs līdz pusu upei, un tad jau būs labi. Jā, viņam Sony, redzi, varbūt man arī vajag Sony tomēr. Nefilmē sevi. Sergejas liks internetu. Vai liek? Skaties, ko filmē. Tev dažas labas lietas gaida krastā. Vielīgas! Kur ir vielas? Nes vielas savs. Nes. Tu zini, viņam tikpat ar laivu iet. Ar katamarānu. Sergei, tu esi varens peldētājs. Manā vecumā darīšu tāds muļķības. Divu bāru tās. Labi, labi, dēls! Tev viss ir ļoti... Es tev pat video! Tas nekas, bet labā ziņa, kad tas tik karsts. Paņi, paņi, roku. Tev vesti jāsaka. Roka, roku mazgā. Nu kā tu jūties pēc šīs peldes? Man prieks sniedz interviju. Tu tiešām, nu ko vēl vairāk vajag? Gats ietaupī. Tagad ir balva. Malači. Skatās trūk. Atzīmējies gads, kad mums šitais ir 8. Tu esi veids. Jā, es esmu veids. Tev nav. Cik ir pulkstens?